Re, viss ēters ir te! Stikla māksliniecei Andai Munkavicai vērienu un stikla darbu monumentalitātes ziņā Latvijā nav līdzinieku. Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā personāla izstādē Pārmijas viņai izdevies radīt dramatismu un spriedzes piesātinātu scenogrāfisku telpu, kurā valda filozofisks apcerīgums, lai skatītājs sāktu sarunāties ar sevi. Viens liels svarīgs aspekts ir pašai ēkai, pašai telpai, Jūra baznīcai, kā Svētajam Georgam, kurš cīnās ar pūķi, un šeit arī radās tas nosaukums Pārmijas, kā tāds kustības virziens, vērtība Pārmijas, kas ir katra individa izvēle. Darbu iesāku es ar savu vecāku darbu, kas saucās Sabiedrība. Šie tie ir nospiedumi no mūsu Latvijas dažādiem laikiem un vietām, konkrēti dzīve augoši koki un diškoki. Izstādes centrālajā daļā izvietots metaforisks darba cikls par laika ritējumu ar melnajiem zirgiem. Tam pretstatā baltie tēli kā sievišķā harmonizējošā enerģija. Šīs Pārmijas patiesībā ir tēli mūsu cilvēku dzīves kardiogrammas, tā kā dažādi stāvokļi un ritmi. Esmu ļoti pagodināta ar to, ka mans sākums ir mani vecāki. Mani vecāki ir arī mani sargeņģeļi. Nu, un viņus izvietoja šeit augšā, tās ir mammas acis un tēta acis. Anda Munkavica absolvējusi Latvijas Mākslas akadēmijas stikla nodaļu, pērni iegūstot otru maģistra grādu tēlniecībā. 90. Gados izšķiroša nozīme radošajai izaugsmē bija stažēšanās ASV. Pirms 20 gadiem viņa kopā ar dzīvesbiedri nodibināja stikla mākslas un dizaina studiju AM Studio. Anda Munkavica mums tiešām Latvijā ir vienīgā, kas šādā mērogā strādā, un ne tikai mērogā, bet arī veidā, protams, nodarbojas ar mākslu. Jo šie nav tikai arhitektūras vai dizaina objekti, tā ir māksla, laikmetīgā māksla. Šogad pirmoreiz mākslas darbs Munkavica papildina ar video un skaņu. Katram stikla tēlam piemīt kāda metaforiska nozīme – lūk, milzu acs. Tas ir par to vērotāju mūsu. Šī ir izvilkta mana kreisās acs zīlīte, uztaisīta viens pret vienu. Anda Munkavica tādā ziņā ir monumentāla, vērienīga, un viņai ir tāda metaforiska, alegoriska domāšana. Viņa domā tēlos. To var salīdzināt ar savā ziņā tādu tā kā viduslaiku glezniecību, ka tas, jo, ko jūs redzat, nav tikai tas, ko jūs redzat. Jau šo sestdienu 2013. Skatītājiem būs iespēja piedalīties pirmajā pastaigā kopā ar mākslinieci un izstādes kuratori. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.